Labdien, cienījamie skatītāji, mums ir liels prieks, ka esat pieslēgušies mūsu vienotības video sarunām, un šodien pie mums ciemos ir ieradusies Saeimas deputāte Silva Bendrāte. Labdien! Labdien! Atgādināšu skatītājiem, ka mūsu video saruna ilgs 45 minūtes, un jūs jautājums, kā vienmēr var iesūtīt mūsu mājaslapā vienotība.lv. Bendrāts kundze, sāksim ar pirmo jautājumu, un tas būtu šāds. Kādas aktualitātes sociālo un darba lietu komisijā ir? Jāsaka tā, mums sociālo un darba lietu komisijas ikdiena ir diezgan karsta, jo, protams, kā jau jūs visi zināt un esat sekojuši, tas ir ļoti plaši izskanējis, ka mēs apspriežam šobrīd ļoti aktuālu jautājumu par iespējām vai neiespējamību maksāt, indeksēt pensijas. Tas ir saistībā ar grozījumiem pensiju likumā. Tur tie grozījumi ir vairāki, saistībā arī ar Eiropas regulu pārņemšanu, bet šis ir viens no tiem karstākajiem. Nu, tad rīt mēs atkal par to lemsim. Mēs esam vairākas reizes to diskutējuši, likuši malā un atkal pievērsušies. Rītā es ceru, būs precīzāk skaitļi un mēs redzēsim, vai mēs to varam vai nevaram atļauties. Bet es gribētu atgādināt, ka visi šie pensiju un vispār sociāli jautājumi, kas ir saistīti ar ļoti lieliem naudas tēriņiem, tie visi ir ļoti sensitīvi un ārkārtīgi jāskatās arī mūsu budžeta iespēju kontekstā. Un tā kā mūsu budžets šim gadam ir jau apstiprināts bijis un mēs pēc tā strādājam, ja, lai mēs varētu tikt ārā no tās krīzes un bedres, jo vēl pēdējā asti jāpārkāp, tad mēs arī tiksim no valūtas fonda šīm, kā saka, diktētajiem noteikumiem tiksim vaļā. Tātad katrs lēmums ir ārkārtīgi jāizsver un tāpēc šis konkrētais lēmums, kas arī prasa lielu naudu, tātad uz tajā kontekstā, ka mums sociālā budžetā jau bija plānot šim gadam 2,205 miljonu deficīti, ja, tad tur jau nekāds pluss nav radies. Tas, ko mazliet, tā kā kolēģi saka, ka tur esot tā kā rezerves atrasts un papildus naudu, un tāpēc mēs varētu atļauties šīs pensijas indeksēt, tā gluži nav taisnība. Ir jāsaprot, ka mēs tad dalītu caurumu, tikai jautājums, cik tas caurums ir liels. Caurums ir caurums, tātad, ja ir mazliet labāk mums klājies šajā gadā nekā plānos, tas nenozīmē, ka mēs no tā deficīta esam tikuši ārā. Patiesībā tas ir diezgan populistiski, mēģināt caurumu dalīt nevis reālu naudu, un manuprāt, daudz gudrāk tad ir meklēt rezerves šajā sociālajā budžetā, un tad varbūt skatīties attiecībā pret piemaksām, varbūt, ka, teiksim, lielajām pensijām nevajag šīs piemaksas par darba stāžu, par to mēs diskutēsim. Es domāju, tas ir daudz godīgāk, daudz taisnīgāk, jēdzīgāk, ja, tātad mēs rīt to vērtēsim, bet tā ar vieglu roku atļauties tad šajā gadā šo caurumā paredzēt, teiksim, nesamazināt viņu par 3 miljoniem un nākamā gadā tad atkal tur būs 33 miljoni, ja, tas nav tomēr pieļaujams šajā situācijā. Tur ļoti, ļoti uzmanīgi jālaipo, bet kopumā ņemot situāciju sociālajā budžetā, nu tā kā varētu būt, ka pat jūlijas rāda, ka pat necerēti, pat labi tādi, nu, varētu teikt, tādas tendences redzamas, bet varbūt, ka tas ir saistīts arī ar to, ka ir maksāts atvaļinājuma naudas, sociālās iemaksas vienkārši ir bijušas lielākas nekā plānots. Sociālās iemaksas pat ir plānā, teiksim, plānojušās, tad pildījušās pat ar plus zīmi, ja? Tas faktiski ir nebijis gadījums, sen tas tā nav bijis redzēts un dzirdēts, bet tas tā ir, bet tas varētu arī liecināt par to, ka cilvēki atvaļinājuma naudas ir saņēmuši, tad ir maksāt šīs, protams, disciplīna ir bijusi maksāt šīs sociālās iemaksas, un līdz ar to tad parādās plus skaitļi. Es varbūt varu pateikt tos plus skaitļus, kas man arī pārstāv, jo es ar ministriju sazinājos tieši šobrīd zinot, ka es ar jums runāšu ēterā. Tātad sociālā budžetā mums jūlijā bijuši ir 5,2 miljonu pārpalikums. Ja, nu tā kā mazliet vairāk, bet pie 205 miljoniem deficīta, nu tas tomēr ir, to mēs redzam, ka tas ir tikai tāda patīkama tendence, bet tas neko mums vēl neatrisina. Ja? Un tajā pašā laikā jūnijā vēl bija mīnus 9,7 miljonu. Tā kā jāskatās, kā būs tālāk, ja gada beigās šī situācija būs labāka, ja mēs to redzēsim, ja, tad mēs jau nedomājam, ka nevarētu atbalstīt kādu kā saka, labu soli par labu arī mūsu pensionāriem, mūsu cilvēkiem, jo tas jau tā būs iespējams, bet galvenais turēties pie budžeta disciplīnas un tikt ārā no tās bedres. Un tas ir mūsu rokās, mēs visu laiku esam liecinājuši, ka mēs to varam izdarīt, un patiesībā labākā paraugs visai Eiropai mēs to esam darījuši. Mums pirmie jautājumi ir bijuši diezgan līdzīgi, un mēs izvēlējamies tā kā Ivara, un viņš jautājums sekojuši jautājumu. Vai uzskatāt par ētisku pretendēt pārstāvēt tautu Saeimā pēc jūsu atklātajiem darījumiem ar smagos kriminālos noziegumos apsūdzēto Lembergu? Jā. Redziet, katram notikumam ir savs laiks, ir kāda sava būtība, sava jēga,
Un tas konkrētais mans uzņēmēja darbības atbalsta, varētu teikt, darījums, kas notika pirms 14 gadiem, tas sen jau vairs nav spēkā. Un patiesībā es esmu politikā jau 9 gadus, esmu bijusi priekšā saviem frakcijas biedriem, arī visai sabiedrībai, ko es esmu paveikusi, ko esmu darījusi. Tur var skatīties gan manus balsojumus saimā, gan var redzēt manus priekšlikumus, gan var redzēt manus uzstāšanās. Nekas neliecina par kaut kādām darbībām. Es neesmu nekāda ne stipendiāta, nekas. Toreiz es veidoju savu uzņēmēju darbību, un Lembergs bija viens no tiem cilvēkiem, kurš personīgi bija gatavs mani tajā atbalstīt. Kā viņš arī diezgan daudz cits cilvēks ir atbalstījis. Ja? Bet tas konkrētais ir sen jau beidzies, ir bijusi arī, tā kā es redzēju, ka cilvēkiem grūti uztvert nu, teiksim, informāciju ja, par labu deputātam, ja viņš ir teiksim, bijis kaut kur nonācis tagad publiskajā telpā ar kādiem iepriekšējiem darbiem, ja, kas bijuši jau sen, tad tiek no šīs robežas pirmkārt tiek nojauktas, netiek atgādināts, ka tas bija ļoti sen, un tas bija vēl pirms es vispār politikai biju tūmā, un netiek arī pateikts tālāk izsekots, kas notiek jau tālāk ar šo deputātu. Un deputātam, lai viņš varētu kaut kā rehabilitēt sevi, tad vienīgi atļauj paļauties uz tiesību sargājušām organizācijām. Tas ir ļoti pareizi, mūsu valstī tās ir, un knabam bija iesniegt šī lietas izskatīšanas prasība. Knabs to ir izdarījis, es esmu saņēmusi un arī faktiski šo knaba atzinumu, un tajā ir atzīts, ka nav konstatēta nekāda likuma pārkāpuma, nekādas manas darbības nav konstatētas. Tātad patiesībā tas ir rehabilitējošs lēmums, tikai diemžēl es jau atkal vakar skatījos kolēģu, nu teiksim, tā kā man pirmā izglītība žurnālistika, es vienkārši tātad skatījos kolēģu sagatavotajā raidījumā, kad atkal tiek producēti senie notikumi, bet nav pateikts tas, kas ir noticis tālāk, kad ir šis slēdziens un tur ir attaisnojošais lēmums. Mums, ja. Es domāju, ka arī man kā šīs valsts pilsonē ir tiesības uz situācijas izzināšanu, uz patiesu informācijas sniegšanu. Ja. Un es domāju, ka tas nav godīgi, tas nav taisnīgi, tas ir tendenciāls un tas nav profesionāli, ka šāda informācija, tā ir nākus klāt, netiek pie visiem pārējiem faktiem pielietot. Un tas, ka cilvēki tagad tā uztver gan par stipendiātu, gan visādas minējumus un baumas un tā tālāk, tas ir tikai šādas neprecīzas, neprofesionālas informācijas sniegšanas veida rezultāts un viss. Un ja kādam ir personīgi gribas zināt, kas un kā ir noticis, tad var arī pacelt augšā vēl pagājušajā gadā. Es publicēju visu šo notikumu gaitu, kādu es arī knabā sniedzu paskaidrojumus. Ja? Es publicēju to vietējā laikrakstā Kurzemnieks 28. oktobrī. Var paskatīties arhīvā, tur viss ir uzrakstīts burtiski par dienām, par punktiem, pamatots, kas un kā. Ideja veidot Kurzemes radio bija mana, kā to īstenot bija jāizdomā man pašai, un to es arī tādā veidā izdomēju. Es atradu cilvēkus, kas man atbalstīja. Un Kurzemes radio šodien strādā ir viena no populārākajām radiostacijām Kurzemē. Tur ir darba vietas cilvēkiem reālas, tas nav bijis pārējoši kaut kāds nu, tāds mirkļa iedvesmas, teiksim, uzņēmē darbības tāds nu, projekts. Nē, tas ir bijis pamatīgs ar pamatīgu pamatu un patiesībā es esmu ļoti priecīgi un gandarīti, ka tas ir izdevies un ka joprojām tas cilvēkiem sagādā prieku. Mēs jau pieskārāmies šiem oligarhu tēmai, bet uzdošu jums jautājumu tad arī. Jūs kalpojat oligarham, un šeit arī skatītāji jautājums ir vēl viens, cik maksā jūsu sirdsapziņa? Nu, redziet, tas atkal tā ir. Nu, ja cilvēkam, es saprotu, ka var būt liels niknums uz kādu, ja? Bet es esmu tieši tāds pats cilvēks kā vispārējie. Un ja ir šis konkrētais nu, tiesību sargājušo institūciju lēmums, tad to vajadzētu ņemt vērā. Es savu sirdsapziņu nekad neesmu pārdevusi nevienam. Tie, kas man pazīst un ir bijuši man reizē un strādājuši, viņi zina, cik es esmu viegli, kā saka, raustām vai kā. Es esmu diezgan spītīga un diezgan kaujnieciska Kurzemniece. Tāds ir mans raksturs un mans gars. Un nav man vienkārši tā iespējams bīdīt un nekādiem oligarhiem, nekur es neesmu nekalpojis, neesmu arī domājis, kādiem vispār kalpot. Ja? Es tikai esmu īstenojis vienu ļoti labu ideju, par ko bija interesēta gan Nacionālā radiotelevīzijas padoma, gan pati Ventspils, gan Latvijas radio, gan viss pārējās Kurzemes pilsētas, jo es jau to atbalstu meklēju arī visās pārējās pilsētās. Ja? Un radiostacija kā vienīgais šāds komerc radio projekts ir tā arī palicis vienīgais. Vairāk tāda arī nav reģionāla radiostacija. Tas ir vienīgais, kur strādā 5 raidītājs tīkls, kā tas tika radīts, tā tas tika apstiprināts, un faktiski joprojām tas ir tāds unikāls projekts, kas darbojas.
Un es domāju, ka ir ļoti svarīgi, lai to darbu, ko tu esi sācis, novest līdz galam. Un es neesmu nevienam neko nepārdevis, nekā es esmu īstenojis to, ko es vēlējusies. Esmu un es neesmu nekādās saiknēs, ne ar vienu bijusi. Tātad to var pārbaudīt, kā jau es teicu, pēc visiem balsojumiem, pēc visiem manām uzstāšanām. To var arī apskatīties pēc maniem priekšlikumiem. To ir skatījusies gan mūsu jaunā laika, gan vienotības valde, gan mēs esam ētikas komisijā šos aspektus skatījušies, gan arī Knaps jau tagad ir pievienojies, jau pilnīgā neitrā. Un es domāju, ka man ir tiesības arī, ka cilvēku uzzinātu šo patiesību, ja? Kad tur nav saskatām nekādu noziedzīgu darījumu, nedz arī kaut kādas minējumi par to, ka es varētu būt kādām marionē. Tas vienkārši nav dabā bijis un nav apliecinājies. Tā kā es ceru, ka cilvēki to sapratīs. Atpras jums uzdot jautājumu. Kāpēc balsojāt par gan 2009. Gada 16. Jūnijā, gan 2010. Gada 14. Oktobrī atbalstot steidzamu padomnieku algu griestu atcelšanu? Jā. Redziet, tā būtība tam lēmumam bija ļoti, ļoti pamatota un ļoti vajadzīga, jo mēs veidojām pēc ļoti ilgām tur mokām daudz gadu vienotu amatpersonu, tātad šo atalgojuma sistēmu. Ja? Un no tās atalgojuma sistēmas bija šie padomnieki izkrituši. Viņiem bija samazināts algu pa 40%, ja nemaldos kaut kas tā, bet viņi nebija tajā sistēmā. Viņi arī bija tur jāliek, kad ir regulējošs mehānisms, viņi ir salāgojami ar savām algām, ar visiem pārējiem. Un tas ir tikai normāli, viņi nevar stāvēt ārpus sistēmas. Tāpēc, ievietojot šajā sistēmā, ja, nācās noņemt kaut kādu šo 40% speciālo lēmumu par viņu algām, bet tātad viņi iegāja sistēmā, kur ir konkrēti kritēriji jau noteikti, kāda ir viņiem alga, attiecībā pret pārējiem, ar indeksiem. Ja? Līdz ar to bija daži cilvēki, varbūt, kas ieguva mazliet kāds pārdesmit latus vairāk visā šajā pārējais posmā, bet tie nebija daudz. Toties tagad viņi ir nevis kaut kādā īpašā situācijā, bet kopā ar visiem tajā vienotajā atalgojuma sistēmā. Esat par vai pret ienākuma nodokli pēc maksātspējas principa? Tas ir domāts droši vien progresīvais iedzīvot ienākuma nodoklis. Es esmu pētījis šo situāciju, strādādam sociālo un darbalietu komisijā, nu, kā piemēram tas ir, nu, kā tas ir labklājības valstī, saucamajā Skandināvijas valstīs. Un mēs redzam, ka tur nav tāda galējie spārnu ļoti liela nabadzība un ļoti liela bagātība. Un tāpēc, manuprāt, ka šī nodokļa sistēma, šī progresivitāte, ja, faktiski ir viens no tiem ceļiem, kādā veidā šo sistēmu padarīt, kā šo spārnu, šos lielās atšķirības noņemt ar laiku. Ja. Es patiesībā esmu par to, ka tam, kuram ir lielākas algas, būtu varbūt jāmaksā arī lielāku nodokļu. Tas būtu tikai normāli, jo savādāk mēs nu, nevarēsim tikt ārā no šīs situācijas, bet tas, ko mēs jau esam izdarījuši, un manuprāt, ka tas ir ļoti labi, tāds savā ziņā progresivitātes apliecinājums ir neapliekamais minimums, ja, par apgādībā esošu personu strādājošam 45 šobrīd un pagāvadībā, nu, apgādībā esošu personu šobrīd tie galvenokārt ir bērni, tie ir 70 lati. Un tas jau ir savā ziņā, ja tev ir ģimene un bērni, ja, tātad tev vairāk lielākas vajadzības ir ģimenē, tad arī mazāks ir nodoklis, ko tu izņemi to naudiņu no maka, vairāk paliek tavā makā. Kāds ir jūsu viedoklis par to, ka Zatleris īsi pēc savas prezidentūras laika dibināja savu partiju? Tās jau ir katra cilvēka demokrātiskās tiesības šajā valstī veidot partiju. Manuprāt, ka daudz spēcīgāk mēs būtu un arī būtu piepildījuši to mūsu sabiedrības vēlumu, ja mēs būtu konsolidējuši šo spēks, vienotību kopā ar Zatleri. Manuprāt, ka tad būtu tāda kārtīgāka trieciena dūra pret oligarhiem, pret korupciju, manuprāt, mēs daudz vairāk varētu izdarīt un mums būtu vairāk spēka ja, šajos lēmumos. Ja, tad mums nebūtu jāskatās, tomēr jārēķinās varbūt kādiem kompromisiem, kā manuprāt, ka tas būtu bijis efektīvāk. Bet tādas tiesības, protams, ir veidot partiju, lai mums labi klājas un esam jau ar vienu un to pašu karogu. Ja. Faktiski mūsu karogs jau plīvoja pret oligarhiem korupciju un par godīgu valsts pārvaldu politiku. Viņš ir tikai pacēlis to pašu karogu blakus mūsējiem. Valīgi jums jautā, kad samazināta tiks pasaulē otra augstākā PVN likme pārtikai un kādēļ mums būtu jāsilda Polijas ekonomika? Jā, es domāju, ka mums tiešām ir jāsild mūsu ekonomiku un vairāk jādomā par mūsu ekonomiku, bet ir jāsaprot, ka nu pat vēl šis gads un nākamais gads jau tad mēs varēsim jau skatīties uz vēl pozitīvāku mūsu ekonomikas attīstību un varēsim domāt arī par nodokļu, varbūt kādiem pārveidošanu, samazināšanu vai optimizēšanu vai kādā veidā domāt kaut kā atvieglot. Bet tas, ko mēs esam pateikuši, mēs noteikti pirmām kārtām domāsim par to, kā samazināt darbspēku nodokļus. Ja, tas ir tas
pirmais, lai uzņēmēja darbībai būtu lielāks spēks. Un tas ir tas, kas visu to ekonomiku mums strādā un kas arī dot tās iespējas visās pārējās frontēs. Tā skaitā arī sociālajā jomā tur vairāk palīdzēt cilvēkiem. Es domāju, tas, bet to, ka ir jādomā par mūsu ekonomiku, es esmu pilnīgi par to ar jautājumu uzdevēju viens prāts. Un līdz ko mēs varēsim, līdz ko vairs nebūs šī no starptautiskā valūtas fonda konkrētās prasības un diktāts un iespējas tās izpildīt, ja, un tas ir pēdējais gads mums nākamais. Tad es domāju, ka mēs tiešām varēsim stingrāk nostāties savām kājām un pirmās iespējas jau labot šo situāciju par labu mūsu sabiedrībai. Vai ir kādi būtiski soļi, ko spers vienotība ģimenes atbalsta politikā? Jā. Tas ir jautājums, kas ir neapšaubām ļoti aktualizējies, jo tas arī visā sociālajā kontekstā ir ļoti svarīgs jautājums no ilgtspējas, no valsts ilgtspējas viedokļa. Jo, ja mums nebūs šo bērnu, tad nebūs nodokļa radītāji, maksātāji, mēs nevarēsim šo savu sociālo sistēmu uzturēt. Un ir visādi scenāriji, diezgan briesmīgi un traģiski, ja, kur uz vienu strādājošo jau tur ir pa vairākiem pensionāriem un faktiski nav iespējams to vairs pavilkt. Ja. Tāpēc, protams, arī mēs esam domājuši pie demogrāfijas politikas tādām konkrētām lietām un pie tādiem nu, pirmajiem galvenajiem soļiem. Un tas, ko mēs esam izlēmuši, ka manuprāt, ka mūsuprāt, tātad vienotības prāt, svarīgākie trīs soļi būtu pirmkārt nodrošināt tātad visas iespējas mātei saņemt iespēju bērnu vest uz bērnu dārzu laicīgi, tas ir tad, ka jau 1,5 gadiņš ir bērnam, ja? Vismaz jau tad, lai var atgriezties šajā darba tirgu, jo tas ir būtiski elastīgāks jaunajām ģimenēm šīs darba attiecības veidot, nu tā kā, teiksim, šīs iespējas strādāt. Un arī neapliekamais minimums par apgādībā esošu personu, mēs uzskatām, ka ir jāceļ vēl ir jāceļ, un manuprāt, ka tas ir ļoti pareizi, un tas ir tas, kas vienkārši, nu, tu nedal to naudu caur budžetu, bet tu atstāji to naudu vienkārši makā uzreiz, un tas ir lētāk, un tas ir efektīvāk, ja? Kā un vai vispār mēs varam izbēgt no pensijas vecuma paaugstināšanas? Lai mēs nevaram izbēgt. Tas ir, nu, tas faktiski ir diezgan neiespējami, jo mūsu valsts ir maziņa. Un mēs redzam visur Eiropā, kur ir ar lielāks valsts pensiju vecumu tomēr tiek paaugstināt dēļ tā, ka dzimstība samazinās. Visā Eiropā dzimstība samazinās. Ja mēs spētu sasparoties tā, ka nu, mums dzimtu ģimenēs 3, 4, 5 un vairāk bērnu, protams, ar laiku mēs varētu šo situāciju pārskatīt. Bet tas ir atkarīgs no tā, tā ir paaudžu solidaritāte, kas balstās uz bērnu, vecāku, vecvecāku skaitu, attiecībām, attieksmi. Ja? Tas patiesībā ir tas, un tā kā mums reāli jādomā, ka mums ir vajadzīgs vairāk šos nodokļus ilgāku posmu ražot, teiksim, skaitīt mūsu budžetā, un pietiekam daudz mums iedzīvotāji nav, tad, protams, ka pensijas vecums ir jāpalielina, jo tāpēc, ka vienkārši mēs nevarēsim nodrošināt pensijas tiem pensionāriem, kas šobrīd. Mums šobrīd ir 480 tūkstoši pensionāru, ja, un tātad iedzīvotāju skaits, mēs zinām, nepilni 2 miljoni, tad iedomājieties, cik tā ir liela tomēr daļa no mūsu sabiedrības. Un lai mēs garantētu saviem vecajiem cilvēkiem mūsu mierīgas vecumdienas, ja, tas nozīmē, ka nu, mums ir jādara kaut kas šajā jomā, un tas efektīvākais solis, un tas pirmais solis, ja mēs nevaram, jo bērns neizaugs vienā gadā, tas ir tie 18, 20 un vairāk gadi, tad mums ir jāpalielina šis pensijas vecums. Diemžēl, bet tāds visu Eiropas to iet, un mēs nevaram nekā savādāk bez tā iztikt. Bet tas būs tiks to pakāpeniski ieviesīs nevis rīt uz brokastu laiku, bet plānots ir no 16. Gada pakāpeniski pa pusgadam. Ja? Man, kad es iešu pensijā, jau būs jāstrādā līdz 65 gadiem, ja mēs šo lēmumu pieņemsim. Šī koncepcija ir pieņemta jau sen, nu, teiksim, skatīt un diskutēt vēl pagājušā gada sākumā. Mēs par to esam diskutējuši dažādos formātos, ja? Arī saimē esam par to diskutējuši, un tagad ir saimā jau šis arī lēmums nonācis, ja? Tā kā, nu, diezgan daudz sabiedrībā par to ir diskutēts. Es, protams, arī būtu priecīgāk iet pensijā ātrāk, atpūsties un domāt vēl vecumdienās, ko paspēt, jo tad, kad es sazinos ar savu draudzenu, piemēram, nu, viņa dzīvo Novgorodā, un es viņai piezvanu, viņa saka, un es viņai prasu, ko viņa dara. Viņa saka, nu, es jau tagad pensionāru baudu pensiju. Viņai tikai 55 gadi. Ja atcerās kādu, droši vien, kad mums padomu laikā tie cilvēki jau atcerās, tad toreiz pensijas vecums bija 55 gadi. Nu, tik ideāla situācija, protams, mūsu valstī, es nezinu, vai varētu būt. Bet skaidrs, ka mēs esam spiesti palielināt, diemžēl, 10 gadi ilgāk būs jāstrādā. Vai jūs esat plānojuši reģionālās vizītes un
kur tas varētu norisināties? Jā, nu tā kā šajā priekšvēlēšana laikā ir ļoti maz laika, ja, ir tikai nu, kāds mēnesis mazliet vairāk ja, mums atlicis tātad, līdz jaunajām saimas vēlēšanām, tad dabīgi, ka mums ir jāizdomā, cik mēs varam paspēt izdarīt. Un tas, ko mēs noteikti darīsim, mēs vēlētos vismaz lielās Kurzemes pilsētas, visas lielās piecas, ja. Mēs vēlētos tās apmeklēt un vēl apstīties, ko mēs līdzās varam izdarīt. Un tāpat starp vēl uz kādām mazākām vietiņām aizbraukt. Es no pieredzes no pagājušām vēlēšanām varu teikt, ka mēs ļoti daudz braukājām, bet mēs braukājām ne tikai vēlēšanu laikā, mēs vispār visu gads braukājām. Mēs jau esam kā jaunais laiks, kas ir nu, tāds arī tas vecākā sastāvdaļa mūsu vienotībā. Jaunais laiks vienmēr to ir uzskatījis par vienu no savām kampaņām, kad teiksim doties pie cilvēkiem, reāli klauvēt pie durvīm un uzrunāt. Tā mēs arī rīkojam. Un mēs ļoti daudz braukājām, un tad mēs bijām jau no gada sākuma jau izbraukājuši pilnīgi viss arī mazās vietiņas un pa vairākiem lāgiem, bet tagad vismaz tās lielās pilsētas mēs apmeklēsim, un ja kādam ir īpaši interesi mūs uzklausīt un gribētos dzirdēt vēl kaut ko par mūsu programmu vai par mūsu uzskatiem vai viedokļiem, mēs esam gatavi pieņemt šīs ziņas un braukt uz turienu. Jā, mēs esam vienmēr gatavi ceļu jūtīs. Lai jau jums jautā. Uzsākot uzņēmējdarbību, nāks saskarties ar lieliem birokrātiskiem šķēršļiem. Kad šī situācija tā kā varētu mainīties un kas varētu tikt darīts lietas labāk? Jā, ja jūs esat droši vien sekojāt līdz arī vienotības kongresam un tur tika prezentēta jaunā Valda Dombrovska izaugsmes, šī politika, šis plāns izaugsmes. Un tur viens no tādiem būtiskiem nu, tādiem uzsvariem arī attiecībā ir par birokrātijas samazināšanu uzņēmēju darbībā. Tātad gan e-pārvalde, gan vienas pieturas aģentūra, gan visi šie te principi ir jāievieš, lai pēc iespējas vieglāk uzņēmējiem būtu savu uzņēmēju darbību veikt. Bet ja gadījumā ir kaut kur kāds konkrēts, kas ķerās pilnīgi konkrētas lietas, būtu daudz efektīvāk, ja par tām mums rakstītu saimu, nu, kaut vai katras savam tam deputātam, kas no viņa tās vēlēšana apgabala ir, tātad konkrētais uzņēmējs, kurš redz, ka neiet tie rati tik viegli uz priekšu. Un tad var konkrēti skatīties likumos šīs normas, un tad var šis deputāts uzrunāt savus kolēģis caur citām komisijām un pieņemt jau attiecīgās izmaiņas likumdošanā. Būtu ļoti labi sabiedrība pat nākt mums talkā, kur ir šī aizķeršanās konkrēti, lai mēs to varētu novērst. Mhm. Skatītājs mums jautā, vai ir iespēja ar jums personīgi tikties, un kur tas būtu jāinteresēs, lai tas varētu notikties, un cik vispār ir pieejams deputāts parastam tādam cilvēkam? Deputāts ir ļoti pieejams, jau vakar deputāts bija vispārējo vidu un bija tepat kaimiņš blakus dzīvoklī. Ja? Deputāts nav nekas pārstāvošs, vienīgi koncentrēšanās viņam tam sēdēšanai, tai vietai, kur viņš atrodas, tā ir Rīgne, vienmēr var, viņš jau vairs nav tur varbūt tajā strepēs un tajā kāpņu telpām katru vakaru, ja. Bet var mierīgi mums zvanīt, var mierīgi mums rakstīt, mums ir e-pasta adrese visiem, tātad konkrētais vārds, punkts, uzvārds, @saima.lv, var rakstīt, var sūtīt mums vēstules, var pieteikties pie mums atbraukt vai uzaicināt pie sevis, arī tā mēs darām, ka mēs aizbraucam arī uz konkrētu uz vietu, vēl kā saka, satiekamies ar kādu un tiekamies, konkrētu cilvēkiem mēs tā darām, bet vajag tikai dot ziņu, ka kāds vēlas ar mums tikties un grib mums uzklausīt. Vienīgais. Kā es vērtētu, kam par nostāju nekandidēt nākamajās vēlēšanās? Jā, no Artim tā situācija Kamparam ir diezgan smaga, jo tas viss trakums, kas bija ar to viņa, ar viņa problēmām, ir tieši tajā viņa politikas darbošanās laikā. Un Arts ir pieņēmis lēmumu, viņš ir visu izanalizējis, acīm redzot viņam arī, kā cilvēkam ir diezgan grūti esot iekšā visā tajā pierādīt savu taisnību un nevainību, un viņš droši vien ir izlēmis, ka paejot mazliet malā, viņš to varētu izdarīt efektīvāk. Tas ir viņa lēmums, un es cienu viņa lēmumu. Kā atšķirās jaunā vērtība deklarācija no tās, kas rakstīja 10. Saimas vēlēšanās? Patiesībā tas ir, varētu teikt, gan rīz arī tie paši principi arī tajā deklarācijā arī ietērpti. Tātad faktiski mēs esam veidojuši varbūt mazliet arī ar tādu akcentu, ņemot arī tās galvenās nostādnes no mūsu garās, lielās, milzīgās, apjomīgās vēlēšanu programmas un tas, ko mēs vēlējāmies 4 gados paveikt. Un faktiski koncentrētākā veidā tas tur viss ir izlastāms, kad gādi ir galvenie mūsu principi un tie protams, nav mainījušies gan eiropeiska valsts, gan demokrātiski, gan mūsu nacionālās vērtības un identitāte, gan mūsu tātad valsts valoda un tas viss tur
tur ir, tāpat arī atbildība, uzticība saviem ideāliem un uzdrīkstēšanās un profesionālisms, tas viss tur ir ietverts, tikai mazliet savādākā formā. Ja mēs vēl tajā pagājušā uz šīm, tad uz pagājušajām, nu jau saimas vēlēšanām, desmitās saimas vēlēšanām gājām ar tā, tā ka, nu, mēs tā tuvināmies, tagad esam trīs spēku un mēs tuvināmies, un tur ir, teiksim, nu, tā, tā kā vairāk, kāpēc mēs to darījām, mēs redzam, ka tur tas spēks, tagad jau ir tas viens solis uz priekš par konkrētiem jau lietām, konkrētiem uzstādījumiem, mērķiem, ko mēs gribam sasniegt. Tā ir vienīgā atšķirība, vairāk nekas, bet principā tas ir tas pats. Un tas, ko es gribu pateikt, mēs esam arī nosaukuši vārdā savu politisko, varētu teikt, ideoloģisko identitāti, ko mums prasīja, bet kas tad jūs esat pa partiju? Mēs esam tātad centriska labēja partija politiska. Ja? Tas arī tur ir pateikts melns uz baltu, un šis dokuments ir nostiprināts visos kongresos. Jā, par šo tēmu arī turpinot, arī jautājums no Lindas. Sēdien tika nodomināta kā vienotības partija. Kāds ir jūsu vērtējums un kas mainīsies strādājot partijā atšķirībā no darba apvienības? Es domāju, ka mainīsies tas, ka mēs tā vairāk varbūt tās neskatīsimies, kā dažbrīd ir, bet no kurienes tu, no kuras sadaļas tu, no kuras partijas daļas tu. Manuprāt, ka tas ir mums vairāk, mēs būsim vairāk kā tāda komanda strādāsim. Un tas ir apliecinājies mūsu darbā frakcijā, kur mēs arī esam dažādi cilvēki no šiem trīs spēkiem plus vēl reģionālā partija. Līdz ar to mēs esam pārliecinājušies, ka mēs jau esam aizmirsuši, kurš no kurienes ir. Tā ka tas ir ļoti loģisks, ļoti labs lēmums. Un tas, kas mani aizkustināja, es domāju, ka tiešām tas, ka cilvēks stāvēja pēc tās reorganizācijas līguma parakstīšana, cilvēks stāvēja trīs minūtes kājās, varbūt pat ilgāk un visu laiku plaudēja, un tas nebija iestudēts. Tas nebija nevienam tādā veidā teiks, lai darīt. Tad tā bija patiesa vēlme un izpratne par to un pārliecība, ka tādā veidā mēs noteikti daudz vairāk izdarīsim, mums būs daudz, daudz lielāks spēks. Pēters jums jautājumu, un viņš uzskata, ka jums vajadzētu tā kā atvainoties. Kad jūs publiski atvainosieties pensionāriem par viņu apzakšanu pēc pašvaldības vēlēšanām? Kā Pēters to ir domājis? Kā pēc pašvaldības vēlēšanām? Es labprāt par jūsu politisko iepriekšējo. Jā, bet tad ir jāzina, kas ir bijis tāds, ko mēs uz pašvaldību vēlēšanām esam tā kā izdarījuši pensionāriem. Manuprāt, ka mēs nu, esam centušies pensionārus saudzēt vairāk kā jebkuru citu sociālu grupu. Ir cietuši diezgan daudz mūsu ģimenes ar bērniem, ir cietuši arī tur, teiksim, citi mūsu sociālās grupas, bet pensionārus mēs tomēr esam centušies mūsu vecos cilvēkus saudzēt. Un ja es kādam esmu personīgi nodarījis kaut ko pār, es tiešām par to atvainojos, bet tas, ko mēs esam varējuši un izdarījuši, to mēs esam arī izdarījuši. Un tas, ko es gribu pateikt, ka es personīgi piedalījos tātad 2002. Gadā, kad bija Repšas valdība un 2003. Gadā tika izveidota šī tāda speciāla darba grupa ministra kabineta līmenī, kur bija eksperti pieaicināti un arī politiķi, un es biju tajā darba grupā, kur strādāja pie tā, lai pensionāriem ievērtētu viņu mazajā pensijā viņu nostrādātos darbus. Sevišķi tas attiecās uz to laiku, kas ir aizgājis padomju gados, ja? Un lai tiktu šie gadi novērtēti. Un es biju tajā darba grupā, un mēs šīs piemaksas pie pensijām par darbu stāžu līdz 96. Gadam reāli arī pieņēmām. Tā kā, nu, cik es esmu varējusi, es esmu tomēr par pensionāriem turējusies no visa savu spara un spēka. Mēs arī esam dzirdējuši jau daudz deputātu prognozes par nākamo saimu. Tad arī jums ir jautājums, kādu prognozējat jaunās saimas sastāvu? Nu, es domāju, es ceru, ka tas būs sastāvs, kurā būs daudz jauniešu. Jo mēs tiešām tie cilvēki, kas esam jau, nu, varbūt ne jau vairs jaunieši, ja daudz, un kur jau diezgan ilgi esam politikā, mums vajag kādam atdot savu pieredzi, un mēs gaidām šos jauniešus. Es ceru, ka vēlētājs arī viņus izvēlēsies, bet tur jābūt samēram gan starp to pieredzi, gan starp jaunību. Bet es varu teikt par šo saimu, ja, kas jau ir tagad atlaista, ja, ka mani iepriecināja tas, ka cilvēki šajā saimā bija daudz, profesionālāki, gatavi jau procesā iesaistīties sākumā, jo, lai to visu apgūt, tas nav tik vienkārši darba saimā. Tas ir diezgan ilgi visā tajā jāiet, lai tu saprast vispār kādas likumdošanas mehānismas, kurā tu pats var aktīvi iesaistīties un panākt rezultātu darbojas. Un tas, kas man iepriecināja, ka jau ar pirmajām sēdēm jauni cilvēki, kas nekad nu, nav bijuši politikā, viņi tikai nu, patās ir ienākuši jauni gados un jauni vispār politiķi, arī nu, vecāki gados, ka viņi droši gāja uz tribīnes, viņi aizstāvēja savu viedokli, argumentēja un protestēja.
profesionāli to darīja. Un tas patiesībā bija tas, kas atšķīra šo Saeimu no tām iepriekšējām. Ja, tā kā cilvēki arī, manuprāt, tie vismaz, kas nāk politikā, ir gatavi vairāk tai politikai, nekā tie varbūt iepriekš, kas varbūt savu tik uzrunātu, uzaicinātu savu vārdu pēc tur vai savu prestižu pēc bija iesaistušies. Nezinu, kādi katram tie mērķi ir bijuši. Ja. Bet tas man iepriecināja. Es ceru, ka nākamā Saeima būs, nu, teiksim, šajās kvalitātēs nesliktāk tas, kāds būs tas spēku samērs, un tas ir vēlētāju rokās. Jo patiešām ir dota šī iespēja tā, nu, ievēlēt tādu Saeimu, lai tas spēks ir lielāks, pieņemt tos lēmumus, kas sabiedrībai ir vajadzīgi, un, bet tas ir tiešām vēlētāju rokās. Tur nevar deputāts, nu, pēc tam cilvēks pēkšņi izdomāt, ka viņš grib pieteikties uz šo vietu, un viņš arī tajā vietā tiek, ko, tādā, teiksim, savu iegribu apmierināt. Nē, to izlēm vēlētāji. Un ja vēlētāji to būs izlēmuši, ja, tad es domāju, ka nu, mums būs vieglāk strādāt, jo faktiski mēs gribētu, lai vismaz tas politiskais spektrs ir tāds, ka ir tas spēks ir tās koalīcijas rokās, kura tad ir par šīm mūsu sabiedrības galvenajām vērtībām, tieši tām vērtībām, kas ir vajadzīgas Latvijai kā valstī, kur attīstīt var vienīgā vietā uz pasaules latviešu valodu, savu identitāti, savu kultūru un visu pārējo, kas mums ir svarīgi. Kāda varētu būt prognoze, kad varētu tik atcelti griezti māmiņu algām? Jā, nu, visi šie ierobežojumi ir spēkā līdz nākamā gada beigām. Visi šie ierobežojumi ir spēkā. Tātad, tad, kad veidos jauno budžetu, jā, tad mēs redzēsim, droši vien tagad to prognozē, ka tas būs 6. Decembris, nu it kā no decembris, par cik ir tās vēlēšanas, mēs redzēsim uz to brīdi arī, kādā veidā ir veidojušās, nu, kāds ir tās iemaksas, kā vispār ir pildījies sociālais budžets, kā vispār ir pildījies budžets, jā, kā mums ir veicies, kā ir reāli ietekmējusi izaugsmu mūsu ekonomiku un līdz ar to devusi pienesumu arī budžetā, lai mēs varētu kaut kā savādāk, varbūt mazāk, teiksim, konsolidēt jau nākamā gada budžetu, bet tas ir skaidrs, ka mums vēl kaut kāda konsolidācija tur būs. Mums vajadzētu to izturēt, jo patiesībā, ja tā ņem, tā 300, nu, 11,51, ja nemaldos, lats par vienu kalendāro dienu plus 50% no visu pārējā, tā nav tā mazākā alga, ko, tā nauda, ko maksā šobrīd vecākiem jaunajiem. Es domāju, ka viņiem daudz būtiskāk ir miers par to, ka viņu bērniem būs vieta bērnu dārzā, ka viņi varēs atgriezties darbā, ka būs elastīgāk šīs darba un mājas attiecības organizējams, un tas, ka viņiem paliks maciņā vairāk naudas, tā nebūs jāiztērē nodokļos. Tas neapliekamais minimums. Es domāju, ka tas ir daudz būtiskāk. Bet likums nosaka, ja, kas ir pieņemts 2009. Gadā, to, ka šie ierobežojumi ir šobrīd spēkā līdz nākamā gada beigām. Skatītājs uzdot jums jautājumu, kāpēc man kā vēlētājai vajadzētu balsot par vienotību, nevis, teiksim, par Zatleru partiju? Kā es viņam argumentētu? Nu, es domāju, ka tas pirmais arguments ir, ka nu, to savu, varētu teikt tā, arī draugu, arī kolēģi, arī paziņu. Cilvēks iepazīst, kad viņš vēro, kā viņš ir uzvedies grūtībās, vislielākajās grūtībās. Un, manuprāt, tas, ka mēs uzņēmāmies valsti vadīt tai vissmagākajā laikā, kad to varu negribēja uzņemties neviens, jo kurš tad var populitāti sev saveidot ar nepopulāriem lēmumiem tik smagā situācijā. Manuprāt, tas, ka mēs spējām izvest valsts no šīs krīzes, ja, un tagad abrīno var pamācīties no mums lielās valsts, kas ir bijuši vienmēr lepns savā. Pierādījuši, ka mēs jau esam tādās, nu vismaz tajās vissliktākajās situācijās, mēs esam ļoti uzticams savas sabiedrības partners. Ja? Mēs esam tāds, ar ko var iet izlūkos un paļauties karā. Tāds spēks, manuprāt. Ja? Un es esmu to vienmēr cilvēkos arī visaugstāk vērtējis, un arī savā partijā vienotības to vērtēju visaugstāk. Ja tu esi to pierādījis grūtībās, tad tu esi patiešām norūdījies un uzticams partners. Tāpēc labāk balstīties uz pārbaudītām vērtībām, manuprāt, ja es esmu kā teiksim, par vienotību, nekā varbūt minēt, kā būs, ja būs. Ja? Manuprāt, ka tas ir daudz. Un te ir. Mēs varam to parādīt, ka mēs esam to spējuši. Mēs te nerunājam tikai vārdos. Tie ir mūsu darbi. Juris jums jautā. Lūdzu, definējiet savu nostāju un arī vienotības politisko nostāju, ko jūs jau minējāt. Un kā iekšvienotības jūs jūtaties?
Es jūtos labi, jo es patiesībā vienmēr ar cilvēkiem esmu varējusi ar visdažādākajiem komunicēt un atrast kopīgu valodu, jo es jau tur tā pieminēju, ka man pirmā izglītība tā ir žurnālistika, otrā ir ekonomika un vadība zinības. Ja? Bet tā kā es esmu visā savā mūžā ļoti daudz bijusi ar cilvēkiem kopā un esam ļoti labi komunicējuši, es domāju, ka jebkurā gadījumā var to atslēgu pie katra cilvēka sirds atrast. Ja? Un vienotībā es redzu, jā, ir dažādi viedokļi, ja? Bet mēs varam diskutēt un mēs varam atrast to kopīgo mūsu lēmumu un tad mēs arī tā arī īstenojam to lēmumu. Ja? Jo, manuprāt, tad, ja ir tikai, kā saka, viens diktāts un pasaka, kā jādara, tad tas nav tas labākais. Manuprāt, ka tajos viedokļu tādās, nu, tādos strīdos un varbūt diskusijās tieši tur arī parādās katra cilvēka varēšana, profesionālisms, viņa idejas, tur rodās tās jaunās idejas. Un tikai tā var virzīties uz priekšu. Ja viss ir pa vienu, tad tur nekāda virzība, tad tā ir stagnācija, jo tikai zem guļoša akmens ūdens netek. Skatītājiem atgādināšu, ka vairāk no šī brīža mēs jautājumus nepieņemsim. Paldies jau pa iesūtītājiem un centīsimies atbildēt pēc iespējas vairāk uz jūsu jau iesūtītajiem jautājumiem. Nākamais jautājums sekojošs. Cik lielai jūsuprāt jābūt normālai pensijai un kad mēs uz tādu varētu cerēt? Jā. Nu, es domāju, ka cilvēkam, nu tā, tas iztiks minimums, ja šobrīd ir kaut kas, ja nemaldos, pie 170, nu, nepilns 180 lati. Vidējā pensija ir 184, ja nemaldos, ja, vidējā, bet tas ir tā apmēram, ir viens slimais, viens veselais, un tad mēs izrēķinām, kāda ir vidējā šī ķermeņa temperatūra. Tas neparāda situāciju. Lielākā mūsu pensionāra daļa, tie ir 40, nu, kādi 3, ja nemaldos, procenti saņem, vai mazliet vairāk saņem pensiju, kas ir no 150 līdz 200 latiem, ja. Es domāju, ka tās mūsu vēlmes, es domāju, ka pietiekama pensija ir tad, ja tu vari samaksāt par saviem komunālajiem maksājumiem, ja tev atliek zālēm un ja tev vēl atliek aizbraukt ekskursijā, kaut vai pa Latviju. Es domāju, ka tā ir normāla pensija. Kad mēs varētu tādu saņemt? Tad, kad mēs katrs iesaistīsimies atbildīgi šajā sociālās drošības situācijā un maksāsim nodokļus, tad varētu arī pensijas celties, jo mēs zinām, ka mums ēna ekonomika vēl joprojām ir diezgan liela. Un tas, ka tagad parādījās tie skaitļi, ka mēs esam sociālās iemaksās tā kā saņēmuši par 5,2 miljoniem vairāk, jā, nekā bija plānots, tad es arī prasīju tātad, speciālistiem Labklājības ministrijā, vai viņi analizē šo situāciju, viņi analizē, bet viņi domā, ka tur varētu būt Vai nu ietekme tā, ka daudzi, iespējams, varbūt, ka nav maksājuši iepriekš nodokļus, bet tagad ir pārgājuši uz mikro uzņēmumu, nu, teiksim, šo status, kur tad ir tas atvieglots nodokļu maksājums, ka varbūt tas nodoklis mazāks un tāpēc sāk to nodoklu maksāt un tāpēc arī ienāk vairāk naudas, kad ir vieglāk vienkārši uzņēmējiem. Vai varbūt arī, ka tas, kad ir šie atvaļinājuma laiks un ir vienkārši disciplinēti bija par atvaļinājumu to daļu, naudas jāsamaksā šis nodoklis. Bet to mēs redzēsim tālāk šīs tendences. Bet ja tas ir saistīts ar to, ka cilvēki meklē šīs iespējas samaksāt legāli, nu, lai būtu tie nodokļi. Tātad tās jau ir labas cerības, ka mēs varēsim arī pensijas palielināt, un es domāju, ka mēs daudz optimistiskāk jau nākamā gada beigās runāsim par šo jautājumu. Skatītāji, lūdzu jums pasīties uz savu tā kā, termiņu, un kas ir tie svarīgākie darbi, ko saimā esat paveikusi? Jā, es tur varbūt tās daudz nenosaukšu, bet es vienu jau minēju, tātad tas, es domāju, ka bija būtiski un labi, ka tajā pensija reformas gaitā, kur tomēr vērtējot sākumu kapitālu, kur mūsu lielākā pensionāra daļa bija padomu laika cilvēki, kuriem tad, nu, netika šis lielais, nu, teiksim, viņa ieguldījums tajā sistēmā atdots līdz veidojot jaunu valsti, ja, ka tika izveidot šī piemaksas sistēma par darba stāžu, tas ir viens, un es aktīvi strādāju tajā darba grupā. Otrs, ko es gribētu pieminēt, noteikti ir bērnu invalīdu kopšanas pabalsts, kura bija mana iniciatīva un diezgan grūta un smaga gāja, bet mēs kopā ar Labklājības ministriju tomēr atradām iespēju un saima atbalstīja un pieņēma šo bērnu invalīdu kopšanas pabalstu. Tas ir ļoti liels atspaids tomēr bērnu invalīdu vecākiem. Ja? Tad es noteikti gribētu pieminēt ilgo ceļu kāpās, kā es smējos vienmēr saku, ja, ka desmitiem gadu nekā nevarēja beigt un sākt un vispār pie rezultātu nonākt pacientiesību likumā. Mēs to pieņēmām tātad arī pagājušajā saimā. Mēs viņu
pabeidzām. Un tāpat arī invaliditātes likums, kas bija ļoti svarīgs, ļoti būtisks un gaidīts. Tagad vienkārši tikai visām tām labajām lietām, kas tur ir paredzēts, kā mēs varētu par asistentiem un atspaidu pašiem invalīdiem, kā mēs varētu šīs naudas tur, kad varētu iepludināt, tas ir tas jau. Bet likums mums ir, un tur ļoti ilgi par to nevarēja vienoties. Es domāju, ka tie ir tādi, nu, man par to es ļoti priecājos, ka to izdevās izdarīt. Kā iespējams līdzsvarot sociālo budžetu un valsts ieņēmumus, vai vienmēr sociālais budžets visu tā apēd? Nu, redzēt, tā ir, ja mums tātad valsts budžets ir nu, kaut kas pār pa 3 miljardiem, ja? Un sociālais budžets ir 1,4 miljardi. Nu, tā ir ļoti, ļoti liela daļa. Ja, ļoti liela daļa. Patiesībā 40% kādi. Ja? Nu, tas faktiski ir diezgan smagi panesams, ja? Ir tā demogrāfijas situācija kā mums, un ja netiek maksāt nodokļi. Ja? Un patiesībā būtu jādomā, kā palielināt to daļu, ja? Kur ir atbalsts uzņēmējiem un tur, kur ražo naudu, nevis tur, kur naudu tērē. Jo tad arī tiem, kas naudu tērē, būtu vairāk tajā sadaļā, tajā sektorā mums iespējas tur vairāk tērēt to naudu. Ja? Tā kā, nu, tā tas ir. Diemžēl tā mūsu situācija, bet mums to ir jātiek, mums tā ir jāapzinās, mēs to esam vienmēr ievērtējuši, ņēmuši vēl vērā, bet tā ir situācija, kas diezgan smaga nasta, bet vajadzīga, patiesa, reāla nasta, kas mums ir tomēr jānes, un mēs tam esam līdzekļus vienmēr atraduši. Jūs iepriekš uzskaidrot tos darbus, par kuriem jūs lepojaties, bet te jums skatītājs jautā. Ko jūs savā salīdzinoši garajā politiķes karjerā esat pati ieguvusi? Jā, tas patiesībā ir ļoti grūts jautājums. Nu, es esmu, protams, ieguvusi pieredzi jaunu. Es esmu varējusi izdarīt daudz ko no tā, ko es esmu gribējusi paveikt. Es esmu to paspējusi izdarīt, bet es, protams, esmu ieguvusi arī ļoti smagas pārdomas un ļoti smagu laiku, un droši vien kādas vēl sirmas matus noteikti. Ja? Bet es esmu vienmēr kā jau optimiste, un to dzīvelīgumu man tomēr laika māte, dabu un vecāki ir ielikuši šūpulī. Es tomēr uzskatu, ka dzīve ir tāda, kāda tā ir. Ir jāskatās gaišās puses, nav jāizsamist, un man ir bijuši visādas situācijas arī pirms tam dzīvē. Un faktiski laiks jau viss noliek vietās, ja? Un ja tev ir tīra sirdsapziņa, ja? Tad ne par ko tev nav jābēdā un jāuztraucās, un tie visi, tās putas, tās viss aizskrien. Bet gribētos, lai būtu profesionālāk, atbildīgāk žurnālistika, lai tiešām šī patiesība, nebūtu šīs tendenciozitātes, nebūtu šīs subjektīvismas tik daudz, lai, un dažādu savu personisko viedokļu, lai tā būtu vairāk analītiska. Kas palīdzētu procesu virzībā uz priekšu, nevis gremdēšanā, nevis vainīgo meklēšanā, bet izejas meklēšanā. Un es domāju, ka ir tāda žurnālistika iespējama. Bendrāns kundze uzdošu jums beidzamo jautājumu šajā video sarunā. Un kā jūs kā bijusi žurnāliste vērtējat mediju kultūru Latvijā? Nu, es jau principā mēģināju to pateikt, bet es arī saku, man ļoti abēģināja kolēģu materiālus pagājušajā vakarā, nekā personīgi, kad tiek šis vecais stāsts par Lembergu atkal producēts ar tiem pašiem vecajiem faktiem, un labi, es neko nesaku, ja? Lai tad tur to stāst, bet lai pieliek jaunos faktus klāt. Jaunos secinājumus, ko ir tad devis šis knab ziņojums, kur nav nekas konstatēts likuma nekādu pārkāpumu no manas puses, un nekas kaitniecisks vai kā saka, apkaunojošs nav konstatēts, tad pielieciet arī to klāt, jo tad tas, manuprāt, būtu vienkārši kodīgi, jo tad tas dod to pilno ainu. Manuprāt, kad ir vajadzīgs, jo tad jau nav jēgs nekādām tiesību sargājošām institūcijām, tad jau izrādās, ka mums faktiski tikai pastāv kaut kāds producēts viedoklis, kurā nav svarīgi, kuram nav svarīgi izzināt, kā tas ir patiesībā, kā ir attīstījušies notikumi un kādi ir tie secinājumi. Bet tas, ko es vēl tomēr gribētu pašās beigās pateikt īs, un to es gribētu piebilst, ka ne tikai sociālo darbietu komisijā es strādāju, bet es strādāju ar Baltijas asamblejas delegācijā, es tur esmu sociālās komitejas vadītāji. Un es gribu pateikt, ka tas ir mazāk tāds redzams lauks un mazāk
par to runā un interesēs, bet tas ir būtisks lauks, daudz atkarīgs no subjektīvā, protams, cilvēka, nu, teiksim, aktivitātes. Es domāju, ka tur diezgan daudz ir izdarīts, jo mēs esam panākuši, ka ir uzsākti 5 projekti mūsu triju Baltijas valstu, teiksim, starpā, konsolidējoties veselības aprūpas jomā. Un tas būtiskākais ir kopīgs zāļu iepirkums, kas dod, nu, visu to kopējo tirgu daudz lielāku, līdz ar to ir cerības, ka būs lētāks zāles. Tas, ja, teiksim, mēs to, ja tas tiktu norauts un nevirzītos tālāk, tam man gan būtu žēl, jo tas viss tika darīts tāpēc, lai mūsu sabiedrībai arī no šī viedokļa būtu vieglāk un labāk, ka tā dzīve ātrāk būtu sajūtam rezultāti. Ja. Tas ir viens, tad arī, protams, pārobežu sadarbība, tad arī, protams, par transplantācijas šīs sistēmas uzlabošanu orgāņu, jo mums vajadzības ir lielākas nekā šobrīd ir piedāvājums, tātad kā to labāk izveidot un, protams, arī ļoti būtisks ir medicīnas centru specializācija, nu, ka mēs zinām, kas ir pie kaimiņiem labāk, kas mums, tā varbūt mums nav jābrauc kaut kur uz ārzemēm, bet mēs varam tepat aizbraukt, kur aizbraukt arī radinieku ciemos un pie šī slimnieku vai arī pie mums vest šo slimnieku, ja, lai mēs to naudiņu atstātu šeit mūsu trīs Baltijas valstu tā, tajā, nu, teiksim, areālā, ja varētu tā teikt. Manuprāt, tie ļoti būtiski tādi projekti, pa kuriem esmu ļoti lepna, ja tie virzītos uz priekšu, man izdevās tos iedzīvināt un iedarbināt atkal pēc šausmīgi kaut kādām 10 gadu debatēm. Ja? Un es par to esmu priecīga. Lielas paldies, ka varējāt atnākt, ka varējāt atbildēt uz mūsu skatītāju jautājumiem. Un paldies skatītājiem, ka uzklausījāt mani. Es ceru, ka daudz, ko es jums arī tomēr palīdzēju saprast labāk un varbūt vairāk mazliet no tās patiesības arī jums tika. Cerams, ka skatītāji griezīsies pa jums, kā jūs Jā, teikt, es ļoti gaidīšu jūsu vēstules, es ļoti gaidīšu jūsu komentārus un es ļoti gaidīšu tikšanos ar jums. Gribētu skatītājiem atgādināt, ka mūsu nākamā video saruna jau notiks šo trešdienu ar tieslietu ministru Aigaru Štokenbergu un informācijai no 5:00 līdz 7:00 rīt jūs varat šeit kaļķi 28 tikties ar Saeimas deputātu Ojāru Ēriku Kalniņu. Paldies, ka skatījāties un tad gaidīsim jūs jau trešdienu video sarunās vienotībai.